Mēs ar sievu bijām aizbraukuši pie draugiem, un mēs spēlējām jautājumu atbilžu spēli. Uz kartiņas bija uzrakstīts jautājums. Tava otra pusīte atrodas uz nāves gultas, tev nav naudas zālēm, vai tu tās nozagsi? Jo. Kā ir? Nozagsi? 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 Jā, pienāks Dievs kārta, tu? Nē. Es saku, kā tu ļausi man nomirt? Nē. Bet varbūt tu aiziet pie aptiekāra ar viņu aprunāties? Varbūt zāles var nopirkt uz pēcapmaksu. Ja mani ieliks cietumā par zāļu zādzību, es taču nevarēšu aiziet pie tevis uz slimnīcu. Uz kartiņas tāda varianta nebija! Es nezinu!